jāmācās tur visiem latviski un kā otro valodu varētu mācīt portugāļu, itāļu vai varbūt čehu. Redziet, Latvijai būtu jārūpējas pirmām kārtām par sevi, par latviešiem, par Latvijas valsti. Jūs manu karogu norāvāt, nu es jums iedošu atlaidi. Nu, divas vienkāršas lietas, kuras tiek sajauktas kopā speciāli, lai cilvēkiem sajauktu galvu. Krievu valodā ir tāds teiciens: "Dumali, što dostigli dno, no postučali snizu." Faktiski šodien svaiga ziņa, ka mūsu prezidents piedāvā aizliegt mācīt skolās kā otro valodu, krievu valodu. Jā, tas bija negaidīti to dzirdēt, zinot, ka Daugavpilī ir mazāk kā 20% latvieši un vairāk kā 80% krievvalodīgie iedzīvotāji. Un prezidenta paziņojums, ka skolā vajadzētu mācīties latvisku un otro valodu, vajadzētu kādu no Eiropas Savienības valstu valodām, tad, nu ko? Nu tad laikam jāmācās tur visiem latviski un kā otro valodu varētu mācīt portugāļu, itāļu vai varbūt čehu, jo prezidents tā domā. Es nezinu, ko domās tie 80% krievvalodīgo, kas tur gadu desmitiem dzīvo Daugavpilī. Nu, man tev uzreiz tāds jautājums, kā tu domā, vai tā ir viņa ideja personīgā, vai tas ir padomnieku ideja, kas viņu ļoti veiksmīgi viņam pārdeva? Ņemot vērā, kad es kaut kur dzirdēju pauzes galam, es varu kļūdīties, bet es kaut kur pauzes galam dzirdēju, ka prezidentam esot 61 padomnieks. Nu, vairāk nekā Rīgas domas deputāti. Tad man te kaut kāds no draugiem jau teica, kad viņš ir ar kādu no padomniekiem tur runājis, tas padomnieks ir teicis, nu mēs pilī nolēmām. Ja? Nu, tad viņi pilī ar nolēmuši, acīm redzot. Nu, katrā gadījumā mūsu programma ir pavisam cita. Starp citu, Ainārs Šlesars to prezentējis nevienreiz vien. Mēs gribam, lai mūsu bērni katrs zinātu četras valodas. Latviešu dārziņā mācās, angļu pats pa sevi iemācās, tad vēl vienu un tad vēl vienu. Latviešu, angļu, krievu un varbūt tur franču vai itāļu. Tāds ir mūsu plāns – četras valodas. A te latviešu un kādu Eiropas Savienības valodu? Portugāļu. Portugāļu. Jo, principā, jau kāda problēma. Tagad robeža vairs nav. Tu iesēdies automobīlī Rīgā un rulē līdz Portugālī. Ja? Nav jau nemaz tik tālu. Nu, labi, tur trīs dienas jābrauc, bet galā tiks. Nu ko, Ungārijā notika tas, pa ko mēs varētu tagad šajos apstākļos un tas, kas tagad notiek, tikai sapņot, ka aizbrauc Orbāns uz Krieviju un noslēdz uz 15 gadiem ilgtermiņa gāzes piegādes līgumu. Un nekas viņu neapturēja. Un pagaidām neviens nebļauj, ka viņš ir Kremļa aģents vai tur Kremļa kāja vai roka. Jā, interesanti. NATO valsts premjeras aizbrauc uz Maskavu, noslēdz līgumu līdz 2036. Gadam par gāzes cenu, kas ir apmēram 4 vai 5 reizes zemāka nekā mēs šodien maksājam. Un viss ir kārtībā. Redziet, Latvijai būtu jārūpējas pirmām kārtām par sevi, par latviešiem, par Latvijas valsti. Nevis jārainos tur karogi Baltkrievijas vai jāiejaucās. Pa visām varītēm jāmēģina iejaukties NATO, Krievijas vai ASV Krievijas attiecībās. Mums pirmām kārtām jādomā par sevi. Mums jādomā, kā nākošā sezonā mēs apkurināsim Latviju, pa cik mēs pirksim gāzi. Jo ja tagad sāk remontēt šo gāzes vadu no Jamalas, cik es atceros, kas nāk uz Latviju, un ja viņi to remontu nepabeigs līdz nākošai apkuras sezonai, kas zina, tad var gadīties, ka vienīgā gāzes padeva mums iznāk caur Baltkrieviju, pa tādu ļoti nelielu diametru cauruli. Tas tā kā ar salmiņu mēs sūksim kokteili apmēram. Un Lukašenko varētu, ja līdz tam nonāk, kas zina, jābūt uz visu gatavam. Lukašenko mums varētu teikt,
Jūs manu karogu norāvāt, nu es jums iedošu atlaidi. Vili pilsētā runā, ka tev būšot jauns raidījums, kuru tu vadīsi. Vai vari atklāt kaut ko, kādas detaļas par to? Nu jā, es pastrādāju pirms kādiem gadiem TV24, man tur uzaicināja, pavisam nejauši. Un es tagad tās pirmās iemaņas ieguvu. Un man ienāca prātā, kāpēc es pie kamīna nevarētu, teiksim, parunāt par kādām interesantām lietām, ar kādu intervējumu personu. Es nezinu, kā mēs viņu vēl nosauksim, nu, pie kamīna, vai sarunas pie kamīna. Tā kā rīt 8:00, svētdienās 8:00, YouTube, varēs redzēt jauno raidījumu. Un varu nosaukt arī pirmo viesi. Pirmais viesis būs tiesību zinātņu doktors Latvijas universitātē, Ringalds Balodis. Konstitucionālo tiesību speciālists, mēs runāsim gan par tautas vēlētu prezidentu, par jaukto vēlēšanu sistēmu un vēl par dažām citām lietām, tā kā aicinu skatīties rīt 8:00. Man patīk viens Sandro Toča ieraksts Facebookā, kā viņš uzrakstīja, neklausiet nevienu, kurš saņem naudu, Covid naudas kaut kādas, jo viņš ir ieinteresēts šai Covid situācijas turpināšanā. Un tagad es domāju, mums tāds diezgan tāda izrāde sākās, ka it kā kāds saka, ka nu tā kā varētu atcelt, tā kā saka, nē, nekādā gadījumā tagad nevajag atcelt. It kā Lietuva un Igaunija, es nemaldos, ir jau nolēmušas, ka jāatceļ. Jā. Un mēs te laikam būsim tā kā, tu pat teici pagājušā mūsu raidījumā, tā aburigēna valsts. Vienotība pati sevi ir atradusi nosaukumu. Latvija pēdējā vietā. Es taisos aizbraukt uz Lietuvu, vai nu šo? Sēsdien, svētdien vai nākošo, aiziet uz krodziņu, pasēdēt bez maskas, ieiet veikalā bez maskas, jā, parunāties ar cilvēkiem. Tas, kas šeit notiek, ir acīm redzams. Te vairs nav nekāda runa par veselību. Te ir runa par to, cik viņi vēl pavilks to periodu, cik vēl paspēs izpotēt tās vakcīnas, kas ir noliktavās, cik vēl paspēs tās maskas tur piespiest cilvēkus valkāt. Saimā taču bija balsojums vakar vai aizvakar par to, kad no pirmās līdz sestai klasītai bērniem vairs nevajag maskas. Nu, tas taču ir absurds. Es par to runāju pirms gada, pirms pusotra, ka pirmklasniekam likt staigāt ar masku, tas ir ne tikai stulbi, tas ir noziedzīgi. Visai tai pirmai klasītai maskās staigāt. Nu, tas ir absurds. Turpinās. Tas, ka, teiksim, ir divas lietas, nu, divas vienkāršas lietas, kuras tiek sajauktas kopā speciāli, lai cilvēkiem sajauktu galvu. Viena lieta, tas ir cilvēku dalīšana, segregācija, sertifikāts, zaļais sarkanais režīms, joprojām 62 tūkstoši nedrīkst strādāt. Joprojām ir aizliegums strādāt cilvēkiem, kamēr viņi nav sapotējušies. Tas ir tas, ko pateica Pauļuts, tas ir pat tas, ko pateica Kariņš. Mēs viņiem radīsim tādu situāciju, ka viņi gribi, negribi iespotēties. Tātad pa visām varītēm vēl ir jāizpotē, kaut arī, nu, visapkārt. Daudzas valsts jau sen to ir sapratuši un dara savādāk. Angļi atcēla, Igauņi, Somi, Zviedri. Ja domājies, ko Zviedri atcēla? Tātad es vēlreiz gribu pabeigt. Tātad ir segregācija, ir sertifikāts, viss tā šķirošana. Un tad ir epidemioloģiskā situācija. Tas ir divas dažādas lietas. Noņemiet visu šo, lai visi pilsoņi ir vienādi. Un tad skatamies, cik tā epidemioloģiskā situācija ir smaga. Ja viņi tiešām ir smaga, nu veram visus veikals iet, bet visiem vienādi. Un ja viņi paliek vieglāk, tad visi vienādi drīkst ieiet depo. Te man aiz nekur. Nepilnu kilometru no manas depo, es jau 3 vai 4 mēnešus neesmu bijis depo, un droši vien kādu laiku man vēl nelaidīs. Nu, kāpēc? Tur, kur tas angārs, kur tie dēļi ir, es tur kaut kādu epidemioloģisko situāciju izjaukšu, ja es tur nopirkšu, tur, teiksim, briketes, tur, jā, jeb dēļus priekš, es gribu salabot tur tiltiņu par dīķi, jā. Nu, tā tad... Kādam vajag paspēt vēl tur apgūt Covid naudu? Protams, ka tur ir saņem naudu par potēšu, par katru sapotēto tiek maksāts, par katru masku kāds tur labi nopelna. Daktariem piemaksas fenomenālas,
māsām visā piemaksas, Covid piemaksas fenomenāls. Protams, kad jātur cik vien ilgi var. Ja? Ierēģiem attālināti super, algas palielinātas. Tā kā, nu, vienīgi tas nabaga pilsonis, kurš nevar iet uz darbu. Tā kā es jau stāstīju par tiem šoferiem, kuri vienkārši pateica, es nepotēšos un aizbraucu uz Zviedriju par šoferu strādāt. Nu. Nezinu. Es darītu savādā. Līdz nākamajai reizei.